nedēļa paskrējusi, cik daudz ķepu izkustināts, cik daudz spārnu izvicināts, cik daudz reižu garām gājēji aprieti, cik daudz saimniekam mīļu buču iedots. Šodien raidījumā skatieties. Uztura izvēle savam mīlulim, profesionālā barība vai mājās gatavots ēdiens. Francijas un Beļģijas karaļnama mīlulis Frisē Bišons. Dosimies ciemos pie suņu meitenēm Tīnas un Elfas, kurdiriģenta Ulda Kokara ģimenes mīlulēm. Kā Valmieras ugunsdzēsēji glābj dažādus dzīvniekus, no kaijas līdz zirgam. Vai aktrise Regīna Devīte varētu sevi iztēloties suņa ādā? Ja jūsu ģimenē jau ir mājdzīvnieks vai esat gatavi tā iegādēji, tad jums jāzina, kā pareizi barot savu četrkājaino draugu. No tā, kādu ēdienkarti piedāvāsim, būs atkarīgs viņa izskats, veselība un arī dzīves ilgums. Pārsvarā ir 3 saimnieku viedokļi. Vieni baro ar sauso barību, otri ar pašgatavotu pārtiku, bet 3 piedāvā abus. Barojot dzīvnieku ar mājās gatavotu ēdienu, jābūt īpaši uzmanīgiem. Tomēr ir jāsaka, ka kaķiem, it sevišķi runčiem, barošana ar dabiskajām barībām, it sevišķi šķirnes kaķiem, var beigties ļoti bēdīgi. Un arī beidzas bieži vien klīnikā ar urīnakmeņa slimību. Ļoti daudz cilvēki dod priekšroku lētākām barībām, kas, protams, nav tik labas, jo tur dzīvnieku olbaltumvielas ir aizstāts ar augu olbaltumvielām. Un ticiet man, dabā neviens suns neiet druvā, neēd graudus, nevāra sev putras, bet ķer to, ko viņš var noķert. Un tie vispirms ir dzīvnieki. Tie ir zaķēni, tās ir peles, žurkas, vardas, ja? Tas vien liecina par to, ka ja jūs savam mīlulim dosiet ēdienu ar augu olbaltumvielām vai, piemēram, burkāniem un citiem dārzeņiem, tad viņš nespēs uzņemt nepieciešamos vitamīnus, un šī barība tam būs vien kā šķiedrviela, kas nepārstrādājās. Audzētāji uzskata, ka vispiemērotākā ir sausā barība, kuras sastāvā ir viss nepieciešamais dzīvnieku veselīgam uzturam. Jāskatās, lai būtu vislabākās barības, kur ir svaiga gaļa. Kur nav kukurūzas, un tas ir ļoti nopietni, jo visu kukurūzu, kas ir pievienots šai dzīvnieku barībai, ir modificēta. Pastāv uzskats, ka tieši no modificētās pārtikas ļoti cieš mūsu mājdzīvnieku veselība. Tāpēc ļoti svarīgi ir izpētīt piedāvāto ražotāju klāstu un, protams, produktu sastāvu. Ārsts uzskata, ka līdz Latvijai nemaz nenonāk tā kvalitatīvākā dzīvnieku barība, un ka mūsu valstī izplatītie produkti ir piesātināti ar olbaltumvielām, kas dzīvniekiem, esot neaktīviem, uzkrājas un rada veselības problēmas. Es palikšu pie viedokļa, ka lielākā daļa dzīvnieku šobrīd cieš ne tikai no tā, ka izēvielu kvalitāte nav tāda, kādu mēs varētu vēlēties, bet arī no tā, ka ikdienā viņi ēd ievērojami par daudz olbaltumvielas, kuras ir klāt barībai. Un tas viedoklis, kāds šobrīd dominē ražotājiem par to, cik liels olbaltumvielu procents ir vajadzīgs komercbarībā, ir pārlieku augsts. Ideālākajā variantā dzīvnieku vajadzētu barot ar svaigu gaļu, taču tas būs ļoti dārgs prieks, tāpēc tā mīluļiem var būt par delikatesi. Tieši lielopu gaļa tā būtu jērgaļa, tā būtu truša gaļa. Viss tas mazāk, jo, diemžēl, šobrīd no vistām ir ļoti bieži arī alerģija. Dzīvnieks nav ne gaiss, ne ūdens, ne maize, bez kā cilvēks nevar iztikt. Un ja viņš nevar uzņemties šo atbildību, jo ja viņš nevar nopirkt labu barību, viņš nekad nevarēs apmaksāt arī veterināros pakalpojumus, ja dzīvnieks saslims. Jo kvalitatīvāks ēdiens, jo veselīgāks dzīvnieks un ilgāks mūžs un mazāk tēriņu pie veterinārās. Mailo ir superpuika, kas varētu kļūt par labāko draugu un rotaļbiedru kādam zēnam, jo viņām patīk spēlēt futbolu. 4 gadus vecajam Mailo patīk visādas rotaļas, kā arī pastaigas pavadā. Viņš ir pieradis dzīvot istabā, būt klausīgs un kārtīgi uzvesties. Tā, kā ar Mailo problēmu nebūs. Simtiem gadu Frisē Bišons ir bijis populārs Francijā un Spānijā. Bišons Frisē ir ietverts abu valstu karalisko ģimeņu gleznotajos portretos. Domājams, ka 14. gadsimtā jūras braucēji atveda šo sunīšu priekštečus no Tenerifes uz Eiropu. Kā šie suņi ir iedzīvojušies Latvijā? Šis mīlulīts
Kardināls atbrauc pie mums no Ukrainas 3 nedēļas atpakaļ. Un jau pēc nedēļas viņš mācīja runāt latviski. Šis Atosiņš mazais ir mūsu Kleopatras bērniņš Kleopatrai. Viņam ir 3 mēnesīši tikai. Jo. Un šī ir mūsu mammīte Kleopatra. Man visu mūžu bijuši suņi, lieli suņi tikai. Un vienkārši mums radās vienreiz tāda vēlme ar vīru, ka vajadzētu varbūt kādreiz mazu sunīti paņemt. Un tā es savam vīram uz dzimšanas dienu sāku meklēt sunīti. Sākumā domāju maltas zīdes sunīti vai kaut ko un ieraudzīju vienkārši sludinājumu. Pārdod bišonfrise, kas tas tāds bišonfrisē? Sāku skatīties, ļoti interesanti, un nopirkām šo te meiteni. Pārsvarā viņus arī kā vienus ņem kā savu mīlulu, kā ģimenes mīlulu, un viņš ir, ļoti pieķerās cilvēkam. Praktiski šie suņi mīl pilnīgi visus cilvēkus. Cilvēkus, suņus, kaķus, viņi ar visiem atradīs kontaktu, vienalga ar kādu. Vienalga, cik dusmīgs suns būs, vienalga, cik nejauks kaķis būs, viņi vienalga atradīs un iemācīs viņu spēlēties. Tas ir ideāls draugs bērniem, ģimenēs, kur ir arī mazi bērni. Cik uzņēmīgi šie suņi ir pret slimībām? Viņi nav slimīgi, bet viņiem ir ļoti bieži actiņas, kas visiem baltiem sunīšiem. Kopšana it kā liekas balts suns, vajadzētu būt ļoti sarežģīti. Daudzi baidās no tā, ka balts, kāda kopšana. Principā ir tā, ka vienreiz nedēļā jāmazgā, ja viņu ved ārā regulāri, jo šis sunīts ir tāds, ko var arī nevest ārā. Viņš var dzīvot arī istabā, dzīvoklī, un tas nav obligāti. Bet, ja viņš regulāri tā kā mūsējā praktiski dzīvo pāri un tēlo sargu suni un tēlo medību suni, tad reizi nedēļā viņi ir jāmazgā. Un, protams, katru otro dienu vismaz ar ķemmīti bišķiņu viņš jāpaķemē. Šiem suņiem vispār nav spalva, viņiem ir mati. Viņiem nekrīt ārā vispār spalva. Viņi ir, var teikt, ka tie ir antialerģiski suņi cilvēkam, jo viņiem tikai tik, cik mēs apgriežam. Tik dzīvespriecīgi, jauku, mīļu, uzticīgi. Tas tāds mazs balts eņģelis, vienkārši var teikt, viņu raksturot. Maziņš balts eņģelītis. Kopā ar bišonu suņiem ģimenē dzīvo arī 2 Tibetas mastifi. Tā kā suņi ir regulāri izstāžu dalībnieki, par to ēdienkarti un izskatu saimnieki ļoti rūpējās. Tāpēc teiktajā par specifisko barošanu dar ieklausīties. Man ir tāds viedoklis, ka barojot tikai ar sauso barību, viņiem arī, bet tas nav veselīgi. Principā visi vienmēr saka, ka vajag profesionāli, bet iedomājieties jūs paši, ja jums dod tikai kaut kādu vienu sauso barību apkārt, visu mūžu smaržo visādas labas mantas, un tas suns neko nedabū, tas liekas briesmīgi. Tā kā viņi man ir arī izstāžu suņi, tad vai mums būtu laba spalva un visu. Pa bišķiņam mēs ēdam visu. Kāda ir raksturīgākā frizē bišona īpašība? Šausmīgi labestīgi. No viņiem nāk tāda pozitīva enerģija, ka tev mājās slikts garastāvoklis tev nevar vienkārši būt, jo viņš tev lēkā riņķī, viņš tev visu laiku liek smaidīt. Viņš pats smaida, viņš arī citiem liek smaidīt visu laiku. Beja ir gandrīz gadu veca suņu meitenīte ar aizkustinoši lielām ausīm. Tomēr viņas īstais šarms slēpjas nevis ausīs, bet raksturā. Viņa ir aktīva, rotaļīga un tajā pašā laikā maiga. Beja prot gracioziet pavadiņā un gatava iemācīties arī citas smalkas lietas. Viņa būs īstā istabas mīlulīte, ja gribiet, klēpjas sunītis. Šonedēļ viesojāmies kordiriģenta, mūzikas pedagoga un mūzikas izdevēja Ulda Kokara ģimenē Buļļupē. Jau sātā mūs sagaidīja Džeka Rasela šķirnes kucīte Tīna, kā arī Austrālijas aitu sunīte Elfa. Mums suņi bijuši visu laiku. Sākumā pirmais suns mums bija iegādāts autoos tunelī, Tīrasiņa vilks. Viņš bija tā ļoti garu vārdu, tāds vilks. Nokaranām ausīm. Mums ir bijuši gan žurkas, gan zivtiņas arī bijušas. Ir zivs, gan mums bija tepat tās no upes ķertie kazragi. Ja? Mums arī viena žurka, protams, patreiz vēl arī ir Lotīte. Izrādās, ka abu suņu ienākšana ģimenē notika pateicoties dēlam Dāvim. Mums mazākais puika izvēlējās šo Raselu kucīti. Un tāpēc neilga laika, pēc pusgada pa labām atzīmēm viņš vēl
mums piespieda sameklēt Austrālijas aitu suni. Tīnā es pats sakrāju naudu, gandrīz visu. Un tad, kad mēs viņu nopirkām, man ļoti uzlabojās sekmes. Un tad, vecāki ir Elfa nopirka. Par raselēm, tāpēc, ka viņi ir ļoti aktīvi. Es internetā skatījos daudz video, kur viņi visādus trikus taisīja, tāda aktīva bija. Un Elfa, vecāki, viņiem arī vajadzēja tādi, kas varētu ārā dzīvot, uzticīgi saimniekam. Es jau smejoties saku, ka tomēr, šitā ir Tīna un tas ir suns. Es domāju, ka šitas ir vairāk sabiedriskās mūsu, kā mēs viņu saucam, par princesīti, mazais zvaniņš, kurš vienmēr visur ir klāt. Un noteikti Elfa būtu vairāk tāda, uzticamāka, gudrāka. Tāds sajūta līmenī, protams. Tāpēc es saku, ka mūsu princesīte ir muļķīte. Galīgi nē. Bet es domāju, ka viņi ir vairāk kā darba suns. Abi atraktīvie suņi sagādā ne tikai prieku, bet arī dažu labu nedarbu. Turpat tās man ir viena kurpīte. To vienu istabu es īsti negribētu rādīt. Bet kurš tad mājās ir īstais saimnieks? Protams, ka Tīna. Vai jums un dzīvniekiem ir kādi kopēji rituāli? Kur ir viens, tur uzreiz ir nākamais. Viņi visi tie, ka mums vēl bija kaķītis, tad arī kaķis iekāp klēpī un atkal pārējie visu laiku apkārt. Tā viņi visi kopā tur dzīvojās mums. Mēs laikam neesam tik gudri, lai mēs pētītu, un mēs ar viņiem kopā dzīvojam un jūtamies labi. Visinteresantākais mums ir katru vakaru, kad Tīna kaut kur te uz krēsliņa varbūt mazliet iemiegus un ka dēls man viņu nes gulēt. Tu nevari bērnam ļaut mīlēt dzīvniekus. Ļoti vienkārši īstenībā. Ja viņš mīl dzīvnieks, un ja ir iespēja turēt, kāpēc gan nē? Mani sauc Uldis Kokars, un šī ir Tīna. Mani sauc Dāvis Kokars, un šī ir Elfa. Un jūs skatāties raidījumu Ķepa uz sirds. Ķepa, jo. Nepareizo ķepu iedē. Gadu vecajai Mincītei bija laba dzīve mājās, kamēr saimnieki to neatved uz patvērsmi bērna alerģijas dēļ. Viņa ir cēla un to piedeva, saglabājot savu mīlīgumu un kārtīgumu. Tomēr skaistā kuplaste ir ļoti noilgojusies pēc cilvēka rokām un sabiedrības. Kad kopēji ierodas to pabarot, Mincīte uzreiz skrien viņu sagaidīt un stāsta kaut ko savā kaķa valodiņā. Raidījuma turpinājumā skatieties, vai aktrise Regīna Devīte varētu iedomāties sevi suņa ādā. Ķepa uz sirds aicina jūs piedalīties konkursā Ķepu video. Gaidām jūsu iesūtītos video ar jūsu mīluļu trikiem, smieklīgākajām pozām un neparastajām izdarībām. Varbūt jūsu mājokli vai darba vietu apciemo kāds zvērs vai putns? Nofilmējiet, sūtiet mums uz info@ķepauzsirds.lv un laimējiet šo televizoru Philips. Padari slavenu savu mīluli visā Latvijā un iegūsti vērtīgas balvas. No kājas līdz zirgam, tik dažādus dzīvniekus sanāk glābt valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam. Vidzemes reģiona ugunsdzēsēji pagājušajā gadā veikuši savvaļas dzīvnieku, mailopu un putnu glābšanu 49 gadījumos, neskaitot ugunsgrēkus. Bieži gadās, ka palīgās sauciens izklausās kurjos vai pārāk izpušķots. Piemēram, reiz cilvēki neatlaidīgi zvanījuši par kādu kāju, kas nevarējusi pacelties no jumta. Tā arī izrādījās, ka kājai sakrusies ir kāja.
un ugunsdzēsēji lika trepus un brīvoja putnu un palaida brīvībā. Ļoti bieži nelaimē iekļūst arī mājlopi. Iekrīt meliorācijas akās bez vāka vai iestiega kādās dūksnainās vietās. Spilgti atmiņā palikusi zirga glābšana, kas pļavā pa tumsu ganoties bija iekritis kontrola akā. Zirgs droši vien atkāpjoties, bija iekritis ar pakaļkājām akā. Iesaistījām palīgā pārtikas veterinārā dienesta speciālists, kur atbrauc arī iespricēja nomierinošas zāles, un tad mēs zirgu izcēlām laukā ar ciltņu palīdzību. Zirdziem acīs viss tas ir izlasāms. Ja? Pirmais brīdis, kad mēs ieradāmies, bija tā, ka viņš bija satraucies un viņš nekur netiek, un acis tādas izbīļu pilnas. Un, protams, tiek saukti glābt arī mājas mīloļus, kad saimnieki vairs neredz citu iespēju. Nesen bija palīgā sauciens no vienas ģimenes, kad visspalgākajā ziemas salā bija izsaukums uz vienu privāto māju, kur kucīte izdomājusi zem vecas automašīnas dzemdēt savus mazuļus. 5 gadus vecajai Fērai tās bija pirmās dzemdības, tāpēc viņa bija tik apjukusi. Tomēr viņas saimniece Anete ar draugu Kristapu nezaudēja galvu. Viņi bija tieši tur zem izpūtējiem, kas bija. Mēģinājām izrakt ārā, tur sniegu ņēmām nost, šī neko rokās koši tur ar kārmiem, mēģinājām izrakt nekā. Mēs ar domkratu vienu sānu mašīnai uzcēlām virsū, tāpat netiek klāt, viens kucēns jau ir ārā. Izsauktie ugunsdzēsēji ieradās un rīkojās ātri. Mēs trosas pavilka malā, kucēnu uzreiz uznesām augšā siltumā un Fēra arī uzskrēja pakaļ. Siltumā pasaulē nāca vēl 4 kucēni. Tanī dienā ugunsdzēsēji piedzīvoja arī kuriozu. Mums bija ziņots, ka kaķis ar asti piesalsi pie koka. Protams, kamēr ugunsdzēsēji aizbrauc līdz notikuma vietai, kaķis, protams, pats saviem spēkiem bija ticis nost no tā koka. Šķiet, ka īsts glābējs neaprobežojas tikai ar dienesta pienākumiem. Gunita ir savās mājās pieņēmusi Oziju un Emiju. Kaķus, kas bija palikuši bez pajumtes. Smagi slimā Emija pie viņas dzīvo tikai pāris mēnešus un joprojām atvesaļojas. Manī laikam ir glābēja instinkts iekšēji. Man vienmēr ir bijuši suņi, kaķi un dažādi citi mājdzīvnieki. Es sapratu, ka es spēju Emijai palīdzēt. Un tieši vairāk no Emijas puses es izjūtu, ka viņa ir ļoti, ļoti pateicīga. Viņa ir laimīga. Izrādījās, ka 5-gadīgais Ozijs arī bija noilgojies pēc kādas draudzenes, pēc tam, kad vienu jau bija zaudējis. Kad pusotru gadu pie mums nodzīvoja kaķenīte, absolūts mežonis, kur nedavās rokās. Viņi ļoti ar Oziju bija sadraudzējušies, un mums bija ārā speciāli mājiņu uztaisīt viņai. Bet viņi vienā jaukā dienā pazuda. Tad es tiešām redzēju to, ko nozīmē, ka kaķis skumst pēc otra kaķa. Jā. Ļoti ilgs periods pagāja, kad Ozijs, var teikt, atdzīvojās. Glābēja darbs ir stresa pilns, un ne visi galā ir veiksmes stāsti. Tāpēc jau lielāks prieks, ka mājās vienmēr sagaida paša glābti draugi. Un man ļoti, ļoti liels gandarījums ir tad, kad es atnāku mājās. Ja man ir ļoti slikti, ja es esmu nogurusi, ja es no darba atnāku nogurusi, ja man ir prieks redzēt savus kaķus, kā viņi ap divi pat repēm noskrien, ar lielām acīm, viņi mani sagaida. Mazā rudmate Fifi ir ziņkārīga, droša un žiperīga kaķu meitenīte. Viņa var lepoties arī ar iedzimtu kārtīgumu. Kaķēniņam patīk gan mīlināties cilvēka rokās, gan arī sēdēt uz pleca, no kura augstumiem paveras izdevīga novērošanas pozīcija. Bet kur ir tas plecs, uz kuru Fifi varēs droši paļauties turpmākā dzīvē? Kad atrast mājas un labu saimnieku patvērsmes dzīvniekam palīdz kāds aktieris, var sagaidīt atraktīvas lietas. Tā apmēram. Mazais sunītis, kas reja aizkulisēs, bija Regīnas pirmā dzīvnieku loma. Tai sekoja pūdelis Endriju izrādē Mērija Popinsa. Regīna tikusi pie lomas 2 vienā – kalpone un suns Šveikā, kura pirmizrāde gaidāma aprīļa sākumā. Man vajadzēs staigāt ar viņu, un tad Šveiks ieraudzīs. Tāds simpātisks sunītis. Viņš izprasīs man, ko viņš vislabprātāk ēd, un es, protams, vaļsirdīgi stāstīšu, ka vārīta saknas, un viņam vienalga, vai lielopa vai cūkas. Tad Šveiks Foks aizvienās.
Šim skatuves māksliniekam, Foksa dublierim, aknas, protams, ir vienaldzīgas, taču dodoties iepazīties ar četrkājaiņiem ne uz skatuves, Regīna ir sagatavojusi gardu cienastu. Es domāju, ja jau reizi iet ciemos, tad nopirku cīsiņus populāros. Pat arī pagaršo, garšo īpatnēji, bet garša laba. Ja viņam iedod veselu cīsiņu, tad 1 un 2 un aprīts un nekāda prieka nav. Valmieras dzīvnieku patversmē, kur Regīna viesojas pirmo reizi, viņas cienasts iet pie dūšas gan suņiem, gan kaķiem. Zvaigznes statusā te uzdarbojas haskiju jauktenis Cēzars, kas atrasts Valmierā, noklīdis no saimniekiem. Nē, nabadzīņš, viņš galīgi nav, viņam ir tāds pašlepnums, uzstājīgs. Nemaz neraudi. Jā. Viņš jau noteikti zina, ka viņam nāks pakaļ. Aktrise spēja iejusties suņādā labi, lai gan pašai nekad nav bijis ne suņa, ne kaķa. Nav arī iespējas pašlaik turēt kādu mīluli. Es netieku pati ar sevi galā ar daudzajiem darbiem, kur tad vēl suni. Bet nekas, katrs, būs laiks, būs suns. Patiesībā viņa pat zina, kādu suni sev vēlētos. Droši vien, ka jaukteni. Viņi nav tik kaprīzi kā šķirnes suņi. Man ļoti patīk, kādreiz saka, kāda tev šķirne, Lielceļu simfonija. Par savu krustbērnu Regīna izvēlās tieši Lielceļu simfoniju. 3 mēnešus vecu kucēnu, kuram piešķīra arī vārdu Renda. Kāds kucēnu vienkārši izmet no mašīnas un atstāja pie patversmes. Regīna var patrenēties kalpones un Foksa lomai, dodoties pastaigā ar Rendu. Kas tur ir izstāsti? Viņai jau noteikti ļoti grūta dzīve, ko viņa visu tikai nejūta. Visādas smakas un smaržas un vesels stāsts. Es kādreiz tā iedomājos, ja man būtu suņa deguns, cik tas būtu briesmīgi, es nevarētu dzīvot. Toties Regīnas populārākā loma ir televīzijas seriālā Ugunsgrēks. Zenta, kurai tieši patīk bāzt degunu citu darīšanās. Vai Zenta mīl dzīvniekus? Pāri viņa noteikti nevienam dzīvniekam nedarītu, bet viņai ir citas intereses. Ir jau tādi cilvēki, kuriem ļoti interesanti ir. Un citu dzīve tā kā seriāls. Zentas vienaldzīgo attieksmi pret dzīvniekiem aktrisē pat sanācis iemūžināt kādā epizodē, kas gan nereizi vien ticis viņai pārmests. Tur bija daudz kaķu, ka mēs Dikļu pilī filmējām, un es iznācu ar tādu piena paku. Un tur bija tāda 3 pilienu piena. Es vēl izdzēru to pēdējo malku un tā kaķiem izpilināju. Ļoti smuki bija tie kaķi, tik labi spēlēja. Renda man arī ir ārkārtīgi laba partneri. Es ļoti gribētu, ka tu uz laukiem tiec. Laukos tev būtu ko ēst, un tur būtu kur skriet, un tur varbūt vēl kāds suns būtu. Un man jau ļoti gribētos, lai Rendu neviens viegliprātīgi nepaņem. Ja paņem, tad tikai tad, ja zina, ka Renda varēs pavadīt tajās mājās pie saimniekiem visu mūžu. Mani sauc Regīna Devīte, un tā ir Renda, mana jaunā krustmeita. Un es ļoti ceru, ka Renda atradīs labus saimniekus laukos. Un jūs skatāties raidījumu Ķepa uz sirds. Patīk pastaigas ar suni? Nav suņa? Ir vērts tad brīvdienās izvest pastaigā kādu patvērsmes suni. Dažs labstā sastop savu nākamo ģimenes mīluli. Vienkārši uzzināju, ka var tā kā atbraukt, izvest sunīti kādu pastaigāties, un tad vienu sestdienu ar māmu un māsu izdomājām, ka varētu tā kā, pastaigāties pāru. Un tas Orso tā baigi iekrita sirsniņā, un tad tomēr nolēmām paņemt uz mājām. Meitenēm patīk arī suņu vārds. Tāpēc, kad Orso iepazinām kā Orso, un tas arī, citu vairs neko nevar iedomāties. Orso turpmāk dzīvos kopā ar 3 brīnišķīgām saimniecēm un 2 mazām smilšu pelītēm. Skaidrs, ka viņš kļūs par luteklīti. Ja ļoti gribēs gultiņās, tad, protams, nāks gultiņās.
Kā jau ierasts, arī šoreiz ķepa uz sirds apciemoja suņus, kaķus un viņu saimniekus. Tiksimies jau atkal nākamajā nedēļā, kad mums būs citi interesanti un aizraujoši stāsti. Ja arī jums ir kāds aizkustinošs stāsts par jūsu mīluli, rakstiet mums, mēs to parādīsim arī citiem. Jaukas jums brīvdienas! Atā! Nākamajā raidījumā skatieties, kāpēc aktieris Andris Bērziņš dziedājas pingvīniem, nevis meitai Marijai. Kā mēs viens otram tā kā saules esam, tās saules, kuras nekad nenoriet. Ieturēšu. Sēdi. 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 Jā. Sēdi. Jau.